Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs ar plašu kultūras programmu svin centra pastāvēšanas 10. Jubileju. Un pats galvenais notikums šobrīd ir jaunā ekspozīcija ar mākslinieka darbu oriģināliem. Katrā ziņā nemainīga vērtība ir palikusi pats Marks Rotko, kā atslēgas vārds, kā simbols, kā ģēnijs, kā pievilkšanās spēks Daugavpilī, jo pateicoties viņa vārdam, ir iespējams vieglāk, skaidrāk uzrunāt tos sadarbības partnerus un iegūt tos izstāžu projektus, kurus mēs vēlamies šeit izstādīt. Marka Rotko, īstajā vārdā Markusa Rotkoviča ģimene, emigrēja uz Amerikas Savienotajām valstīm 1913. Gadā, kad zēnam bija tikai 10 gadi. Jaunībā studējot Jēlu universitātē, viņa sapnis bija kļūt par inženieru vai advokātu, bet pārceļoties uz New York un sākot apgūt glezniecību, viņam izdevās kļūt par vienu no galvenajiem glezniecības attīstības virzītājspēkiem pēckara Amerikā. Sadarbībā ar viņa ģimeni jau 4. Reizi skatītājiem Daugavpilī būs iespēja iepazīt vairākus spilgtus slavenā mākslinieka Dairudzes posmus. Mans tēvs bija salīdzinoši jau gados. Es piedzimu, kad viņam bija 47. Es piedzimu, kad viņš jau glaznoja tā saucamajā savā klasiskajā stilā, un man bērnībā bija ļoti maza saskarsme ar viņa agrīnajiem darbiem. Mums mājās pie sienas bija varbūt viena glazna no sirreālisma perioda un viena no figurālisma perioda, un tā bija mana vienīgā saikne ar viņa agrīnajiem darbiem. Izlase savā ziņā īpaša, bet tajā pašā laikā arī iezīmē iepriekšējos trīs ciklus, kas retrospektīvi parādījuši Rotko Daļrades periodizāciju. Šogad mums ir izdevies atvest divus mazākus, bet diezgan kontrastējošus darbus no viņa klasiskā perioda. Viens ir salīdzinoši agrīnāks, tur joprojām redzamas dažādas figūras, četri stūri, bet otrs ir vienkāršotāks formāta ziņā. 1950. Gados viņš daudz lietoja sarkano, oranžo, dzelteno toni. Interesanti, ka viņš, rakstot par šiem darbiem, atklāja, ka tie atspoguļo traģēdiju. Otra liela ekspozīcija, kas tiek atklāta tieši Marka Rotko mākslas centra 10. Jubilejas svinību laikā, ir veltīta britu mākslinieka Džona Hoilenda daļradē, izstādē Uztveres durvis Džona Hoilenda glezniecība. Džons Hoilends tiek saukts par Eiropas atbildi Markam Rotko. Tieši agrīnā perioda darbos tā ir saruna starp viņiem. Viņi pazina viens otru. Tāpat laikā viņš mīlēja Eiropas mākslu, Matisse un Miro, bet skatoties viņa bibliotēkā redzam mīlestību pret Āzijas kultūru. Hoilenda darbs no sākuma līdz beigām ietver sevī kaligrāfiju, kosmoloģijas formas. Tas ir daudz atvērtāks kā Rotko, tāpat kā Eiropa, kas atšķiras no Amerikas. Rotko centra koncertzālē svētku atmosfēru paspilgtināja Daugavpilietis operdziedātājas Ilonas Bagales solo koncerts. Martinsona māja atzīmē pirmo jubileju, savukārt ārpus Rotko centra telpām divās citās Daugavpils kultūrvietās atklātas centra kolekcijas izstādes. Par to kultūras ziņās turpināsim vēstīt nākamnedēļ. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.